Folkloras kopas un kolektīva parasti ir kā tāda liela draudzīga ģimene, bet latgaliešu folkloras kopa Ceirulītes šķiet patiešām ir viena liela draudzīga ģimene no Līvāniem, jo šīs folkloras kopas kodoli veido Kārklu ģimene. Un ne tikai viņi, bet arī citi dalībnieki kopskaitā pie 60. Ceirulītes pastāv jau kopš 1990. Gada rudens, tātad drīz jau 33 gadus, un šajā laikā piedalījušies daudz dziesmu svētku pasākumos. Tā izveidotāja un vadītāja ir Anna Kārkle, kura gan šobrīd nav Rīgā un uz dziesmu svētkiem brauks svētdien, bet ar mums kopā ir Annas meita Agnese Kārkle, viņas vīrs Edgars Kārklis un arī jaunie dalībnieki Gabriela Estera un Leonards Kārlis, manuprāt, visjaunākais dalībnieks, kas jebkad pie mums ir bijis studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Agnese, izlabojiet, ja kļūdos, bet šķiet, ka folklora un dziedāšana ir bijusi kā kopā ar jums visu apzināto dzīvi. Šādi nu, ir sanācis, jo patiešām es esmu 89. Gada un ar 90. Gadu. Mana mamma mūs ir ievedusi folkloras dzīvē, kā redzams, ir 93. Gada dziesmu svēti, kur esmu... Es, mans brālis Edgars Kārklis un māsa Kristīne Kalniņa, mēs visi esam izauguši folklorā un to daram arī šobrīd. Katrs savā ceļā dziesmu svētkos. Jā, tagad jūs vedat savus bērnus jau tālāk. Tagad mēs vedam un es domāju, ka tas nevarētu būt kas cits kā ievest bērnus folklorā un šajā kustībā jau no pašas dzimšanas izbaudot šo kopjā būšanu. Nu, mēs redzam, ka Leonardam Kārklim izskatās tie ir labi patīk. Viņam ļoti patīk. Jā, Leonards, bet kā ir ievest bērns sevišķi tajā grūtajā pusauģu vecumā? Vai ir tā interese un vēlme turpināt apgūt šo folkloru un kop tradīcijas? Šis pusauģu vecums, es teiktu, pat ir izšķirošais, vai šī folkloras dzīve un kustība būs tas, kas ved, vai izvēlas ko citu, bet ceirulēša kopējais skaits apliecina to, ka mēs varam, mēs gribam, un šī kopā būšana rada spēku, enerģiju, un visi ar prieku brauc un darbojas un dejo. Un, nu, jau sestdien ieskandinās bērni tieši rotaļu programmu Vērmanes dārzā un lielākie talkas dziesmas un precības esplanādē. Gabriela un Estera, kā jūs gatavojāties svētkiem? Mēs gatavojāmies ar dziedāšanu, un dejošanu, lai iemācītos visas dejas un dziesmas. Mēs atkārtojam vairākas reizes pēc kārtas dziesmas un dejas. Un mazā māsa arī kārtīgi atkārto? Mazā māsa ļoti labi uzķer šo visu, jo folklora, man liekas, ir tas, ko īsti nevar tā sēdēt un mācīties. Tā ir jādzīvot cauri. Un tās ir tās lietas, ko tu ik pa brīdim atkārto, un tas nepazūd, tas aiziet dzīvēm. Bet, meitenes, kas jums ir mīļākā dziesma vai mīļākā deja, piemēram? Mana mīļākā deja ir pērkonītis. Un māsiņai? Kas vislabāk patīk? Nu, māsiņai vislabākā deja, kas no folkloras un visa ir šurp Jāņa bērni, kad viņa katru gadu gaida, kā viņa šo deju varēs dejot ar tēti. Jā. Agnes, es saprotu, ka sākās kolektīvs kā bērnu kolektīvs, bet nu jau esat izauguši un ir jau Ceirulītes vairākās paaudzēs. Jā, sākumā mēs bijām bērni, sanācam mamma ar saviem draugiem un viņu bērniem. Kopā mēs sākām dziedāt un nu, mēs visi augām, nu ko man paliek 18, beidzu skolu, vai tad es iešu prom, jā? Visi, protams, atsauc uz Rīgu universitātes. Mēs ikdienā dzīvojam Rīgā, bet vienmēr ar prieku iesaistamās visos koncertos un darbošanās, un tad piedzims mums bērni, nu kā, ko tagad darīt, vest uz kādu citu folkloru skopu, ja tā sirds ir kaut kur citur, un tad mana mamma saprata, ka vajag arī tos pieaugušos, un tagad ar katru gadu arvien vairāk vecāki iesaistās, arī šogad kupla ģimene pievienojas dziesmu svētkos piecu cilvēku sastāvā, un man liekas, nu, tas ir vislabākais, kā dzīvot svētkos. Man liekas, ka Leonards Kārlis grib mums pateikt, ka mazāk runu, vairāk dziesmu un nelielu tādu ieskatu un ieskaņu dziesmu svētkos jūs esat mums arī apsolījuši. Jā, mēs šodien dziesmai nodziedāsim vienu pantiņu, kā tikko izskanēja tīrums koncerts, tad mūsu dziesmas teiks arī tīrums pavīdēs. Lodzi.
Kas tur spēj, kas tur vīstē rumeņa galeņa? Kas tur spēj, kas tur vīstē rumeņa galeņa? Atīt mona kristā motē zelta puče rūceņa. Atīt mona kristā motē zelta puče rūceņa. Viens jauks pantiņš, bet